man ir svarīgākie iespēja patiesībā pēc šīs brīdšības konferences sēdēt blakus vienam kundzi uz augļu lasīt žurnālu visāks par ļoti aktuālu tēmu, šo arī mums visiem visus bija narkotikarīgais tukšums, tiek aizpēdīts ar narkotikām. Šajā priekšlasībā es gribētu man ir gluži pierādīt, ka tas nav iespējams šajā īstā laikā parādīt, parunāt par to, vai vispār reliģija ir vajadzīga tā tālākuma, vai vajadzīga tā tas tieši dievtuvība. Nosaukums ir, kā redzēt, parāda arī nāk. Nāk no medicīnas izvēles metodu. Medicīnā saprot tādu situāciju, kad ārstam ir iespējams izvēlēties konkrētam pacientam starp vairākiem līdzīgas iedarbības medikamentiem, kā bija no tiem. Un tad parasti ņemt vairāk dažādi faktori, kā piemēram šī medikamenta panesamība, paša pacienta līdzdarbošanās, atsiešanās procesu un pamietību. Vai mēs varam attiecināt šo terminu arī uz reliģiju? Nu, par to ir bijuši dažādi viedokļi. Mediķi visā vismaz bijuši diezgan neklāri, bet, piemēram, mēs atceramies labs psihiatrijas klasikus, kā Zigmunda Freida un Karlsko Jungu, tad Freids bija pārliecināts attiecis, viņa ir grāmata kāds ilūzijas vēsture, nākotne kāds ilūzijas nākotne, un savukārt Karls Gustavs Jungs ļoti aktīvi interesējās un izmantoja savā psihoterapijā redzīs atzinas. Redzīs, ka tās vispār varbūt interesants Latvijas, tas var pētīt, bet ar tā mēs arī varam varētu mazāk nodarboties. Šodien Latvijā šeit ir viena Latvija izdota atklātne. Tur ir jau kopā, visu kopā dažādi vēdīgi simbolis, bet arī Māras krusts. Nu, patiesībā jau tā iespēja nemaz nav tik liela, lai gan Latvija piedara pie pēc denominācijas skaita. Vienā no pirmajām vietām Eiropā mums ir 37 dažādām reliģiskām denominācijām, tad 5/6 no tām ir kristīgās. Un tā mēs pētām dažādas reliģijas, tad varbūt ir vēst kāreiz viestas, pagrieztas pilnīgi un paņcētas pret pilnīgi pret polu. Tas ir par attīstību. Manā paudzē attīstību saistās ar tās ausmocinās patīstību. Tas nebija sieši interesants, ka uz līdzīgās ar komunismam, bet jāsaka, ka arī attīstības ir mainījies. Šobrīd ir tāds jaunais attīstības, kura dominē zinātnieki, ievērumu zinātnieki, biologi, kosmologi, kuri ir ļoti naidīgi pret reliģiju. Tas ir sapratāli ar dažādi notikumiem, kur pašu iepis, kur septembrī. Un šeit ir īsi uzskaitīt galvenie šo pārstāvju, galvenā programmas, galvenie darbi. Noteikti jāiesaka visiem izlasīt arī Ričarda Dokvina Dieva delūzija, tā ir tulkos latviski, kas tik iznākums uz kustas Dieva delūzija. Un tātad tāda atkārtā pilnīga un absolūta reģijas noliekšana. Es tā rakstot šo slaidu, arī padomāju, kas Latvijas izdodas, nekas jau pārāk jau ir. Mazu kalnu grāmatu, un par daudz paroši nezinu, izdienēcībā Satorija. Attiecības otrā grāmatiņa attiecās patiesībā nevis uz attiecības, bet uz redzību vēstu. Un uzreiz jāsaka, ka šo jaunu attiecību kritizē ne tikai baznīcas apvienības, bet arī zinātnieku pirmkārt. No psiholoģijas viedokļa. Nav ņemt vairāk cilvēku psiholoģiju un varētu teikt pat neirofizioloģiju. Tāpēc man kā ārstu ļoti iemesēja arī Latvijā laikam maz pazīstama jaunzināts nozara kā neiroteoloģija. Tas ir tāda sintēze starp dažādām zinātnēm. Tātad tiek pētīti smadziņu darbības, smadziņu asinsrite, neironu aktivitāti, kaut kāds redziskās prakses laikā.
Un secinājums ir tāds, ka šo rakšu laikā uzlabojas nervu darbība, rodas daudz jaunu sinapšu, rezultātā uzlabojas atmiņa, uzmanība, cilvēks jūtās labāk, tas pat iespēc ar fizisko veselību, mūža ilgumu, bet tikai ar vienu noteikumu, ja tiek šis Dieva priekšstats ir par mīlošu Dievu, ja tur ir pozitīvs jūtas, mīlestība, cerība, ticība, kā to saka. Savukārt, ja šis priekšstats par Dievu ir pretējais, tad šis efekts ir tātad vainu sajūta vai priekšstats par kādu naidīgu Dievu, notiks kādreiz piemērs vecā darība Dievs, tad šis efekts ir pilnīgi pretējais un cilvēku veselību. Un galvenais neiroteoloģijas secinājums ir neatkarīgi no konkrētā to, ka garīgās piedarības ir vērojams šis pozitīvais efekts. Nu, atgriežoties pie situācijas Latvijā, kā tad īsti ir šī situācija Latvijā? Eurobarometra pētījumi. Tajā 5. Gada pētījumā sevišķi uz Eiropas fonu izceļās tāds, ka ticis tādiem augstākiem garam, dzīves spēkam, bet nekonkrētam. Ļoti liels, ka šeit Eiropas vidē radītāji ļoti liels cilvēku skaits Latvijā. Šeit ir atgāžu skaits, pat tas ir atgāžu, tu reizi baznīcas viedokli, ka mums ir esot 80% kristiešu Latvijā, bet kā tas var sanākt, ja ir arī dati, ka tikai 5% reizi apmeklē baznīcu, vismaz vienreiz nedēļā. Latvija ir 4. Vietā Eiropā, pat pēc aktīvas skaita pirmajā vietā Čehija, otrā Igaunija, trešajā bija kāds Skandināvijas zeme. Dažādas reliģijas, izvēles iespēja, kā prestots ateisms un dievturība. Kāpēc ne dievturība? Un tāpēc mēs varam pastīties Brastiņa teikto. Būt tāds skaists. Iespējams teiciens, resti Brastiņš uzskatīja, ka mēs esam sagadājuši tā vienīgā tauta Eiropā un pasaulē, esam arī eiropiešu mantojumu neskart, bet tas tā ir, vai tas tā nav. Man ir daudz teikuši, ko tad tas Brastiņš, viņš jau tur bezmaz izdomājas visu, kas tad tā preliģija, ne jums savu praviešu, ne jums savu svēto rakstu. Un tad man iespēja palasīt kādu, droši vien arī Latvijā maz pazīstamu vācu zinātniekam, grāmatu Hans Ginters, tādēļ sadzīts arī pēc kara izdots, kura tātad šīs grāmatas ideja ir tāda, ka viņš ir pētījis centies atrast to kopējo indoeiropiešu religiozitāti. Ja jau reiz indoeiropiešu kādreiz ļoti senos laikos, droši vien pirms gadiem 4000 varbūt dzīvojuši kādā vienā teritorijā, ja jau tiem ir acīmredzot bijusi viena kopēja valoda, tad kāpēc gan atnāk, lai nebūtu bijusi arī kopēja ticība. Un tagad īsumā es būtu pāriešu pāršiem kopējiem indoeiropiešu reģistrētas principiem. Man nav lai komentēt kādu atsevišķi, bet es jums varu apgalvot, ka arī skatis no tiem pilnībā attiecās arī uz dievturību. Kalendārs ir viens no tiem, kas ir ļoti labi saglabājies mūsu dievistībā, ko mēs arī tagad dzīvojam pēc saules kalendāra. Liktenis mūsu liktenis dievieta laima. Jāsaka, ka šis vārds autors Hans Ginters, viņš neko nezināja par dievturību, viņam ir visā viņa grāmatā tikai viena atsauca uz laimu, kā seno lietuviešu liktīnu dievieti. Dievturībā attiecības starp cilvēku un dievi ir kā attiecības starp draugiem. Dievs ir padomdevējs, ceļpietis, kā daudz dāju saka. Tātad senais indoeiropietis ir bijis reālists, praktisks cilvēks. Viņa pasaulē bijusi vērtība. Lielā nozīme ir bijusi
kas ir joprojām saglabāts beļu kults. Senais ir Eiropijas nezemojās savu dievu priekšā, jo viņam bija augsts pašvērtējums. Un nevis kaut kādi heteronomi no ārienas uzspiesti baužļi, bet gan autonomi pašā cilvēka iekšā esošu morāli. Būt labam cilvēku pamatiņu, viņa sirdsapziņa, viena cilvēka piemērs, dieva padoms. Ir, protams, labi darbi, slikti darbi. Es saprotu, varbūt, joprojām daudziem varētu likties, ka šeit tā nav tāda pilnvērtīga reliģija, tur ir tā ļoti tāds, nu, līdera tīra, viņi ir, bet kaut kas pietrūks no tā, kā mēs ikdienā auguši šeit dzīvotam saprotam reliģiju. Un šeit ir jāpiebrīd autoru Hansa Ginter atziņai, ka indoeiropiešu reliģiozitāte ir grūti tik augstu novērtēt, kā tā ir pelnījusi, ja uz to skatās caur tā ģenētiski svešas reliģijas prizmu, kāda ir judeo kristietība, kuras garā tieši vai pastarpināti mēs esam audzināti. Un te es gribēju vēl aktualizēt kādu zinātnību, tas ir Pēterburgas profesors, Eģēdis Tačinovs, kurš teikt sekojas reģis psiholoģiskai pētīšanas metodē, kas sākās jau ar Viljam Džemsa pirms 100 gadiem rakstot to darbu par daudzgadīgo pieredzi reģijām. Un tātad viņa citāts. Citāts ir sastāja krievu valodā. Tāda ideja tāda, ja to tā ir ilūzija, patiesībā jau šīs abrahamiskās reliģijas, tātad judaisms, kristietība un islams, tās tiek uzskatīts par tādu etalonu, ja, tas ir tikai mūsu uzzināšanas rezultātā par šo ticību izplatības pašās rezultātā. Reliģijas, to varētu tūkot tā transcendentālā pieredze. Nu, protams, mēs runājam par indoeiropiešiem, bet arī tās atšķirīgās kultūrās pastāv ļoti augstu vērtības reliģijas. Šeit jau piemēram arī Japāna savdabība ir, domāju, tieši šī Sinto reliģija, kas ir neparasti līdzīga, patiesībā arī daudz līdzīga mūsu dievistībai, arī gan tādas tur ģeogrāfiskas sakarības nav, tas ir dabas kults, senču kults. Nu, atgriežoties pie indoeiropiešiem, līdz ar tālāko indoeiropiešu diferencēšanos, atsevišķās tautās ir attīstījušās tālāk, nodalījušās arī to reliģijas. Turpār šo reliģiju evolūciju vienmēr ir kavējuši, visbiežāk formācijā veidā sveši izskaidri. Un patreiz daudz, kur tiek mēģināts atjaunot cenās indoeiropiešu etniskās reliģijas. Un jāmīt, ka Ernests Brastiņš bija viens no pirmiem, kas mums atdarīja. Un tagad tāda maza ekskursija, ka visam īsa par šiem indoeiropiešu joprojām jaunajām etniskajām, ne jaunajām, bet vecajām jaunajām etniskajām reliģijām. Tas piemēram ir tāds helēnismu pārstāvis, kurš mēģina atjaunot sev no grīķu, vai uz to olimpisko reliģiju. Tie ir grīķu savā druīda. Nākošais katrs ir no Islandes, tas ir Asatrūrs, senās ģermāņu skandināvu reliģijas, viens no šīs islandes kopienas vadītājiem. Jāsaka, Islandē jau vairāk gadu desmit, tā ir oficiāla reliģija, ir attiecīgi visām šīm tiesaskajām, par ko mēs atdzirdējām, tas ir oficiālajām reliģijām, šīm priekšrocībām pārējās skandināvijas zemēs. Tas notika vēlāk. Tie ir slāvi, mums kaimiņi Baltkrievi parāk, kuriem arī ir daudz, kas no baltu mantojuma. Un otrā indoeiropiešu galā, protams, zeļu un plaudus hinduismus, kuriem nedraud demogrāfiskā katastrofa,
Un izmantojot šo iespēju, man gribējās vēl pieminēt kādu reliģiju, kas arī ir ļoti mazināma mums, tā ir arī vēl viena indoeiropiešu reliģija, kurā ir gan pravietis, gan svētie raksti. Tas ir pravietis Zaratustra, senā Persija. Reliģija saucās Zoroastrisms. Tikko līdz ar pavasara salgriežiem Zoroastrieši sagaidīja 3750. gadu. Tas ir nāk vecākais pasaules pravietis. To arī bieži vien nezinu, ka ļoti daudz no šīm bībliskajām reliģijām nav avestas, izrādās 5%. Bet atgriežot beigās pie Baltiem, mūsu brāļu tādu prūšu, kas ir izmiruši no kuriem ir palikuši tur kādu tādi šis apkārs, kur viņu dieviem labākie vēl iet patreiz lietuviešiem, kuriem ir pateicoties Jaunam Trinkūnam, etnologam ir atjaunota Romova, ir izveidota Eiropas etniskā reliģija kongresa, kā tāda apvienība visam šīm etniskajām reliģijām. Kartus, kā viņam tiek pasniegts Gediņa ordens pagājušā gada jūlijā par nopelnījām Lietuvas valsts labām. Un tie esam mēs, tātad kāda bilde, kas sievada sirdi un varam teikt, ka mēs varam būt lepni, ja mēs turpinām kopt un saglabāt sākotnējo dižu ārdarīgo tradīciju.